Pagājušā gada decembrī bijušā kinoteātra Renesans un tagadējā Daugavpils inovācija centra teritorijā uzsākts vērienīgs ēkas energoefektivitātes paaugstināšanas projekts. Noslēdzot sagatavošanas darbus, būvnieki uzsākuši demontāžas telpu iekšpusē un pagrabu telpu siltināšanu. Projekts, kas tiek īstenots ar ERA līdzfinansējumu, ir jāpabeidz 12 mēnešu laikā. Šajā laikā šeit ir plānots veikt virkni pārmaiņu, nosiltināt pagrabu telpas, jumtu un ārsienas no iekšpuses, nomainīt ārdurvis, lūkus un logus, pārbūvēt apkurs un karstā ūdens padeves sistēmu, uzstādīt mehānisko ventilāciju un nomainīt apgaismojumu. Tas viss ļaus ievērojami samazināt celtnes enerģijas patēriņu un pozitīvi ietekmēs ēkas eksploatāciju. Līdz ar siltināšanas projektu uz priekšu virzās arī Norvēģijas grantu projekts, kas paredz izveidot un modernizēt Latvijā inovāciju centrus un tiek īstenots Daugavpilī, Cēsīs, Liepājā un Ventspilī. Šī projekta ietvaros ir paredzēts attīstīt skolēnu zināšanas eksakto zinātņu jomā un palīdzēt izvēlēties nākotnes profesiju. Šim nolūkam tiks izstrādātas jaunas interešu izglītības programmas skolēniem, studentiem un skolotājiem. Centrs kļūs par lielisku bāzi praktiskām nodarbībām ar interesantiem spēles elementiem. Pašlaik notiek sagatavošanās iepirkumu šo objektu iegādē un transportēšanai. Visi spēļi un izglītojošie elementi, kas agrāk atradās inovāciju centrā, veiksmīgi pārvietoti uz Daugavpils universitātes veco korpusu. Centra darbinieki būs gatavi uzņemt apmeklētājus jaunajā vietā uzreiz, tiklīdz būs atcelti ar COVID-19 saistītie ierobežojumi. Sižetu sagatavo Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.